Ciao, šodien mēs filmējam video Gangster Vegas. Mēs esam dāvis. Šodien es filmēšu video. Jā, mēs šodien spēlēsim GTA. Jā, sākam. Tā, mēs filmēsim video. Kaut vai es nemāku, bet es pacentīšos. Tā, mēs esam mans cilvēciņš. Neko mākstīties kāds stašādi. Mums atzētu transportu dabūt, bet es nezinu kur. Tā, mums transports būs. Būs, kur būs transports? Oj, kas man jātiek? Jā. Es, šis ir mans pirmais video. Kas? Un braucam ar mani visu. Es nozaku. Tā, ka man nebija paši mašīnas. Dievs. Pagaidiet. Jā. Un es esam apakaļ. Un jā. Pītēdēt, mums bija no gribi būt saši, tā mēs šim būs labi. Tā, es esam kādā, ko es esmu bāks negadu brākt. Un sākam. Pēdzīt izskatām. Tā, mēs esam tik tālu, tad mēs ieliksim tik tālu. Un jā, un mēs liekasim tik tālu. Mēs liekam, bet īcākam uz pārkāršu. Pārnes, un asu. Tagad, tā, jā. I mean, what respectable man in Nevada doesn't need a... Now for the fun part. Thanks. To the main thing, just in case. One, one's got a capsule. Then we'll say as much as a chin. Thank you. Yeah, that's a good one. You're sending out delicious vibes from the K-Watt studio. Okay. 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 Nema, can we do it? You should add it. It's good times. That's just... No. Devin, rosti, šeit, šeit. O, jā. Nē, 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 nē. Ai, es nepasi. Nu, ko? Jā. Mēs to izbrauksim, tad šodien šo viedā, ja es nevitarīju misiju. Jo es netikšām izlauc ārā. Paga. O. Uzbrauksim šī tā moci. Tas ir tieši mašīna. Man ir kāds viņa bēs, man ir kāds šīna. O, šī to, nē, tas moci. Labi, mēs uzbrauksim šo jādā tagad. Šī tik vēpojīt. Vēpojīt. Uzbrauksim šo jādā. Wow, nee.
Mums jālaid mēs braucam. Nu, kas man notika? Nu, jā. Skaties, paņem šorkat. Un būs... Es frontflip! Oh. Un mēs esam čivietā. Nu, paliek, skatījāties. Uzspēdēt laiku un uzmedzīt. Atā.